latviši un pulko saļies, lai asins plūst mēs kausimies līdz vergu važas, pušu trūks. Šis sižets būs kā stāsts par latviešu strēlnieku 100 gadus pasākumu Likteņdārzā. Bet iesākt to gribu ar stāstu par jaunu piemiņas vietu, ja gribat to var saukt arī par svētvietu Likteņdārzā. Tā veltīta latviešu strēlniekiem un ir veidota no laukakmeņiem, kas izvietoti divās daļās. Šie četri simbolizē mājās palicējus, tuviniekus, ģimeni, ko strēlnieki ir devušies aizsargāt. Otra šīs svētvietas daļa ir kādu 15 metru attālumā Daugavas krastā. Pirmā pasaules kara 1915. Gada ierukumā. Šeit izkārtoti citi akmeņi – strēlnieki, kas aizstāv savas ģimenes. Kā radās pati iecere izveidot šo Likteņdārzu? Tas bija 2005. Gads, un ideja radās Vilim Vītolkungam, mecenātam, kopā ar kundzi Martu. Un viņi bija apsvēruši, apdomājuši, ka Latvijā nav nevienas tādas vietas, kur tiktu pieminēti visi cilvēki, ko Latvija zaudēja pagājušajā gadsimtā. Ir vairākas piemiņas vietas politiski represētajiem, ir arī citādas piemiņas vietas, bet tāds kopīgais zaudējums nav nekur atspoguļots. Un pēc tādiem aptuveniem statistikas datiem mēs pagājušajā gadsimtā zaudējām ap 600 tūkstošu cilvēku, kas bija apmēram 1/3 daļa no mūsu iedzīvotāju skaita. Tas ir milzīgs zaudējums. Un nekur tas tādā, nu, varbūt tādā ļoti uzskatāmā veidā netiek atspoguļots. Viņam radās par to ideja, par to, ka ir jābūt tādai vietai. Šobrīd Likteņdārzs ir starptautiski pazīstams projekts. Tā arhitekts ir Japāns. Šo vietu veido par tautas ziedotiem līdzekļiem. 8. Augustā ansambli ar nosaukumu Mierinājums atklāja Koknesis fonda pārstāvji. Viņi ir tieši tie, kas veido Likteņdārzu. Aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis un apvienotā štāba priekšnieks ģenerālmajors Juris Zeibārds piedalījās atklāšanas ceremonijā. Pulcējieties zem latviešu karogiem. Droši vien šajā grāmatā, kādā no fotogrāfijām, ir tie cilvēki, kas droši vien ir gulējuši šajos ierakumos šepat. Tāpēc es nobeigumā arī uzdāvināšu Likteņdārzam šo dāvanu par mūsu karavīriem. Bet ja mēs padomājam, vārds liktenis, liktenis, tāds bija mūsu tautas liktenis. Un tad mums ir jāapdomājās, ka tas bija 15. Gads, tai brīdī vēl nebija mūsu valsts. Un tad pašapziņa no vārda paši, paši, pats. Mēs ar vēl vienu ļoti atvasinātu skaistu vārdu – pašpuikas. Pašpuikas, kuri bija gatavi cīnīties un kauties. Un Daugavgrīvas pulkā bija viens no pirmajiem. Un es jau arī iepriekš es teicu, ka pirmais, kas bija dibināts, šis bataljons bija Daugavgrīvas. Tātad mūsu Likteņu upes vārdā nosauktais. Divas dienas atpakaļ es turēju rokās krūšu nozīmi. Šī bataljona virsnieka krūšu nozīme, kurš vēlāk šis karavīrs, kurš izgājis ļoti grūtu likteni, bija pirmajā satversmes sapulcē pēc tam, kad tika dibināta mūsu valsts. Tātad viņi ticēja, un ja mēs aizdomājamies, mēs bieži nepadomājam par to, ka uz pasaules ir varbūt 10 000 tautību, bet tikai nedaudz vairāk, kā 200 ir sava valsts. Un tie esam arī mēs, latvieši. Mums ir sava valsts, par kuru tai brīdī vēl nezinādām, ka tāda var būt, cīnījās arī mūsu strēlnieki. Un vēlreiz saliekot šo kopā, paši, mēs tikai paši varam aizstāvēt savu zemi un arī viņu būvēt. Likteņdārzs, tas ir tas, ko mēs redzam šeit, uzdāvina Latvijai, Likteņdārzu. Es ceru, ka mēs visi to spēsim izdarīt un atnesīsim sauju vai maisiņu savas zemes, akmeni no savām dzimtām. Šajā brīdī es saku, ka mēs esam drošībā, jo mums ir savi bruņoties spēki, kuri ir gatavi aizstāvēt šo zemi mūžīgi mūžos. Latviešu strēlnieki ir daļa no mūsu tautas likteņa.
un mūsu tautas liktenis ir daļa no latviešu strēlnieku likteņiem. Ļoti dažādiem, pretturnīgiem, tikpat krausainiem, kā šie akmens raksti. Un tas ir tiešām vissimboliskāk, gan latviešu strēlnieku šī mūsu likteņdārzā simbolizē akmeņi, kas īstenībā ir mūžīgi, kuri ir nemainīgi, lai kā viņus censtos kustināt, lai kā viņus censtos varbūt pārdēvēt, var kā viņus censtos varbūt aizvest citā vietā. Bet akmens ir mūžīgs. Mūžīgi tādā ziņā ir arī latviešu strēlnieki kā viena no mūsu tautas leģendām. Latvijai daudz svētas vietas, brīvības pieminekļi, mūsu brīvības cīņa karavīriem, strēlniekiem, ložmetei kalnā. Tas viss ir svētas vietas, kurās ir jānāk, jāatcerās pagātne. Arī, kā ministrs teica, jāpārdomā par to, ko mēs šodien esam sasnieguši, bet jāpārdomā ne jau tāpēc, lai mēs sūkstītos par to, ko mēs neesam sasnieguši. Jādomā par to, ko mēs esam sasnieguši, un tādī pašā laikā jāsmeļās spēki, lai ietu tālāk. Tas, ko strēlnieki ir nopelnījuši ar savām dzīvībām, ar savām asinīm, un tas ir tas, kas mums ir jāiet šodien tālāk. Uz priekšu latvieši un pulko sājamies. Lai asins plūst, mēs kausimies līdz vergu važas, mušu trūks, un ko tie mūsu zeme meklē, šie svešinieki zvērumas, tie grib mūs iedzīt. Pēc piemiņas vietas atklāšanas un koku stādīšanas uz sarunu aicinājām likteņdārza ieceres autoru, Koknesis fonda padomes priekšsēdētāju Vili Vītolu. Lūdzām viņu iztēloties savu vīziju par likteņdārzu pēc 100 gadiem. Vīzija ir, ka te būs lieli koki. Viņš būs drīz vairāk mešs nekā pļava. Izņemot dažas atsevišķas vietas, kur ir paredzēta taisna pļava ar puķiem. Bet lielākā daļa būs mešs. Un tā ir ar tā arhitekta vēlēšanās. Un vēl es tā redzu visas tās tos pieminēto vārdus, kas būs ierakstīti gan bruģakmenī, gan arī vienā no tām ēkām, tā, kas mums vēl, ko mēs vēl neesam uzbūvējuši. Tur arī būs vārdu plāksnītes. Tā es viņu redzu. Tagad neliels postskriptum. Likteņdārs ir brīnišķīga iecere. Laba vieta, lai kopā ar radiniekiem vai draugiem apdomātu mūsu tautas likteni. Te var arī meditēt. Pašlaik likteņdārs ir veidošanas stadijā, tas mainās. Tiek stādīti jauni koki, iestādīti augi. Ir jēga atgriezties vēl un vēl, jo arī ieejas maksa ir ziedojums celtniecībai. Latviešu strēlnieku piemiņas vietā šobrīd ir Hirosimas piemiņas akmens. To Japāna uzdāvināja bijušajam prezidentam Valdim Zatleram, viņš likteņdārzam. Plānots, ka Hirosimas akmens sev atradīs citu vietu. Likteņdārza arhitekts arī ir Japānis Shunmio Masuno. Likteņdārzā īpatni savijas daudzu tautu likteņi. Latvieši, kā viens vācietis agrāk teica, mācās pat tikai no skatīšanās vien. Līdz ar to mēs esam spējīgi arī apgūt tādu tehniku. Stand by! Stand by!